Šis ir lielais gosts krāstonis, kurš Rīgainē būs tikai gandrīz vai vienu dienu. Šis gosts ir tik augsts, ka, lai nofilmētu paši torņa augšu, bija nepieciešams apvienot divas mūsu kameras – kustīgo un filmēšanas bagiju. Un tikai tagad tā ar pūlēm spēj nofilmēt Eifeļa torņa augšu. Taču atcerieties, neizveidojiet pārāk lielu kameru, jo citādāk te pastāv iespēja nokrist. Skatieties!